Šis vārds ir sievietēm, kas zina, ka Dievs tīra tavu sirdi un māju, jo tu dziedinies un audz. Atlaidi un attīries no vecā, no noraidījuma, nodevības un visa apjukuma, kas bija dziļi tavā sirdī no iepriekšējās nodaļas. Bet tu zini, ka kaut kas pagriežas garā. Dievs pārraksta mūsu stāstus. Tas, ko tu jūti, tavs izredzētais vīrs vilcinās vai vēlas sūtīt ziņu. Atzīšanās nāk, pilna atzīšanās. Tu netiki sodīta, bet sagatavota, bet jutās kā sods. Bet tā iepriekšējā nodaļa nokrita no tevis, rūgtums, sevis izskaidrošana, bailes, neusticība. Tāpēc tu neko nebloķē. Šo atzīšanos un tā nāk. Dievs saka, šis ir jauns moments, kurā tu nevari nest iekšā visu šo nekārtību. Tavs vīrietis nāk gatavs, bet tu vari nebūt gatava. Sagatavo savu sirdi. Rūte pirms devās pie Boāza, viņa sevi tīrīja, sagatavoja jaunajai nodaļai. Atzīšanās skanēs šādi. Toreiz es nezināju, kā tevi mīlēt. Es bēgu, jo jutos nevērtīgs. Es tīši kaitēju mums, jo baidījos, ka tu mani tāpat atstātu. Es skatījos uz tevi no tāluma. Es redzēju, ka tu augi, un es sapratu, ko es pazaudēju. Kādam būs asaras, kādam nebūs asaras, bet rīcība runās skaļāk par vārdiem šoreiz. Dievs atklās viņu sirdi, patiesību, tā atklāsies. Kā tev vajadzētu reaģēt? Tu nevari būt izmisusi un nevari būt nicinoša, noraidoša. Tev vajag izšķirt, jo tu negaidi uz viņu, lai nāk atpakaļ. Tu jau esi pietiekami sadzījusi. Esi savaldīga, pārliecināta, sagatavota, pozīcijā, bez steigas, neuztraucies. Nesteidzināt vīru satikties. Tavs darbs nav viņu labot, tavs darbs ir būt veselai. Gaidi īsto laiku. Piedod sev un viņam. Atzīšanos neturi kā elku, arī ne katru vārdu, ko viņš runā. Viņš atzīstas, jo jūtas sirdsapziņas pārmetumus, vai tāpēc, ka ir vientuļš. Tev jāizšķir, tu nevari būt emociju pārņemta. Kad nāk atzīšanās, tad izšķir, jo viņš var būt vientuļš un redz tevi ejam uz citu tikšanos. Jautā Dievam, vai viņu pieņemt vai atlaist uz visiem laikiem, jo tu esi tikusi tik tālu un dziļi esi dziedināta, un tu nevari atļaut, ka pret tevi atkal slikti izturas. Tu neesi tā, kas bija agrāk. Negaidi viņa atbildi kā agrāk.